Re! Viss ēters ir te! Spriedzes pilns notikuma pavērsiens vakar vēlu noticis jau tā saspīlētajā Krievijas-Ukrainas konfliktā. Krievijas prezidents parakstījis dekrētu, kas paredz valsts bruņotajiem spēkiem īstenot funkcijas miera uzturēšanai Ukrainas separātiskajos reģionos, jeb tā saucamajās Doņeskas un Luhanskas tautas republikās. To valstisko neatkarību arī tikai vakar vakarā atzina Krievija prezidentam Putinam izvirzot ultimātu Kievai. Ukrainā ir prasīts nekavējoties pārtraukt kara darbību, Krievija to apsūdz genocīdā pret Donbasa reģiona iedzīvotājiem. Bet Ukrainā atrodas mūsu korespondents Gints Amoliņš, ar viņu esam sazinājušies. Labrīt, Gint! Labrīt, labrīt! Saka, lūdzu, tātad Kramatorska, tā ir tā vieta, kur tu pašlaik atrodies, tas ir diezgan tālu Ukrainas austrumos, iekšā tuvu minētajām konflikta teritorijām. Kā ir tur atmosfēra un kā vispār tiek uztvērti šie vakara jaunumi Ukrainā? Jā, Kramatorska atrodas, teiksim, aptuveni 100 km no kontaktlīnijas, no Doņeckas arī, ko kontrolē Krievijas atbalstītie kaujinieki. Situācija pilsētā ir mierīga, tāpat nav arī ar cilvēkiem, nekādas tādas īpašas kustības nav, viss ir mierīgi. Vismaz pagaidām Kramatorska un apkārtējās pilsētas pirms 8 gadiem, kad šeit sākās kaujas, Ukrainas austrumos bija viens no kauju epicentriem, taču tagad jau atrodas jau vairākas gadus Ukrainas kontrolē. Un, protams, situācija ir satraucoša, ņemot vērā pirmkārt attiecībā šo te paziņojumu par to, ka Krievija atzīst šo te pašu pasludināto republiku neatkarību. Daudziem tas nebija pārsteigums, protams, kad tas notika, tas bija, taču galu galā cilvēki jau gaidīja, ka tā varētu notikt. Pieņem arī Ukrainas valdība gaidīja, ka tas varētu būt viens no Krievijas soļiem. Protams, situācijas sāsinājums ir tas, ka Krievija nu ir teiksim, oficiāli, cik tika ziņots aizdītajā naktī ievedusi savus karavīrus šajās teritorijās. Ukrainas pusi gan norādīja arī Ukrainas prezidents Volodymyr Zelenskis vakar vakarā uzrunā televīzijā norādīja, ka Krievija tur jau ir jau kopš 2014. Gada, taču tagad ir iegājusi atklāti. Zelenskis arī uzsver, ka starptautiski atzītās robežas joprojām paliek spēkā, proti Ukrainas robežas, un uzsver, ka galvenais ir nepakļauties provokācijām, un joprojām aicina uz sarunām, lai neeskalētu šo te situāciju. Protams, viens no jautājumiem ir, ja Krievijas karaspēks ir iegājis šajās teritorijās, vai Krievija ies arī tālāk aiz kontaktlīnijas, jo Doņeckas un Luhanskas, šīs te pašpasludinātās republikas, viņas kontrolē tikai šis separātis tikai daļu Luhanskas un Doņeckas apgabalu, un iepriekš savulaik tās ir izteikušas pretenzijas uz visu Doņeckas un Luhanskas apgabalu. Un ar to šobrīd tas ir viens no jautājumiem. Jā, tu minēji, ka aprunājoties ar vietējiem iedzīvotājiem, viņi atzinuši, ka nu, kaut kas tāds visticamāk jau arī bija sagaidāms. Bet vai tev izdevās noskaidrot arī, kāda ir viņu attieksme pret šiem vakardienas notikumiem? Vai viņi nu, tā kā ir gatavi samierināties, vai tomēr uzskata, ka ir jābūt stingrām atbildēm un stingrai reakcijai? Protams, ka samierināšanās noskaņojums šeit nevalda, un, protams, arī Ukrainā kopumā nevalda. Tas ir bijis skaidrs no sarunām ar cilvēkiem visā Ukrainā, gan Kievā, gan šeit austrumos. Dažādās vietās arī noskaņojums nepieciešamības gadījumā ņemt rokās ieročus. Mēs, protams, esam redzējuši šos tēlus un video, kur arī brīvprātīgie gatavojas. Iespējamiem iebrukumam Ukraina alaži uzsvērusi, ka kādu tā negrib, taču tam ir gatava. Līdz ar to šobrīd ir jautājums, kāda būs tālākā, kas notiks tālāk, vai Krievijas karaspēks ies tālāk uz priekšu, kā reaģēs pati Ukraina, Kieva valdība. Ukraina uzsvērusi, ka tā nevēlas pakļauties provokācijām. Proti, iepriekšējās dienās bija ļoti daudz apšaužu uz kontaktlīnijas, par ko Ukraina vainoja separātistu kaujiniekus.
kā mēģinājumu izprovocēt Ukrainas armiju. Līdz ar to šajās stundās un dienās ir iespēja, ka atkal varētu būt tādas provokācijas, lai izprovocētu Ukrainas spēkus. Līdz ar to, kā attīstīsies situācija tālāk, šobrīd ir grūti prognozēt, ir diplomātiskās sarunas, pat labam New Yorkā notiek anālā drošības padomas sanāksme, kur valstis diskutē par šo jautājumu. Rietumi ir nosodījuši stingru Ukrainas Krievijas rīcību, atzīstot šīs te pašpasludinātās republikas Krieviju. No otras puses apsūdz rietumus, ka tie nav uzklausījuši Maskavas bažas un ka tai nav bijusi cita izvēle. Gint, pavisam īsi pāris vārdos, es saprotu ar Aigaru Kovaļevski, divatāru operatoru, jūs esat arī šeit Ukrainā. Kādi ir jūsu tālākie plāni šodien, piemēram, kur dosieties, ko darīsiet, jo es pieļauju, ka apjukums informācijas telpa arī tādā pretrunīgā situācijā var būt visai liela? Pagaidām mēs plānojam palikt šeit Ukrainas austrumos un dienas sāksies, tad mēs skatīsimies, mēs droši vien tiksimies ar kādiem bruņoto spēku pārstāvjiem, lai noskaidrotu, kāda ir aktuālā situācija, ko viņi saka. Un tad redzēs, ko diena nesīs. Tieši tā, diezgan daudz. Pagaidām vēl diezgan maz, ko varam pateikt par to, ko šī diena nesīs. Bet liels paldies tev par sarunu un ka turpini mūs informēt par jaunāko no Ukrainas, var teikt, no notikuma epicentra. Tas bija